pēc tautības beļģis. Viņš arī pateikt dažus vārdus pats. Mēs patiešām priecāmies viņu sveicam mūsu vidū. Un liels prieks, ka neskatoties lielu aizņemtību, viņš var būt kopā ar mums un es mazliet kalpošu kā viņa pulks. Lai slavet Jesus Kristus. Ļoti prieks jums redzēt, es jau pazīstu Baigas, kad būs bija ar manim Aglonā. Kas bija Aglonā ar manim? Ļoti skaisti, paldies jums. So man vajag tulks, es runāju ļoti labi latviski, es biju visu laiku tagad Lietuvā vēl. Un prieks redzēt manu dienu draugus. Paldies jums. Voilà. Alors, nous avons vu, il y avait un petit bonhomme là avec une grande question. Ja jūs ievērojat, uz sienas jums bija tātad neizvēlēties garlaicīgi, izvēlēties alfu, un tur bija arī alfas logo. Cilvēks, kas nes lielu jautājuma zīmi. Alors on le voit tomber sous la grande question, toutes les grandes questions. Mēs redzam, kā viņš ir, ja tā varētu sakumpis, nesot šo lielo jautājumu sevi. Et on voit même des gens qui ne se posent même plus de questions. Bet tāpat laikā mēs arī šodien redzam, ka ir cilvēki, un mēs neuzdod jautājumus. Moi j'ai fait 2 ans la philosophie en Belgique. Beļģijā man bija iespēja 2 gadus studēt filozofiju. Et là, si je devrais résumer Ja man vajadzētu visu rezumēt to, ko es esmu ieguvis un sapratis. C'est la philosophie m'aidait à poser des bonnes questions et éviter les mauvaises questions. Šī filozofija, ko es mācījos, man palīdzēja uzdot labus jautājumus un neuzdot sliktus vai nepareizus jautājumus. Alors, on doit faire très attention avec nos questions. Un tieši tāpēc patiesībā ir jāuzmanās ar jautājumiem, kurus mēs uzdodam. Et, par exemple, la question pourquoi? Kāpēc dažreiz tāds C'est un jautājums? peu dangereux comme question. Dažbrīd šis jautājums ir mazliet tā kā bīstams. Si vous voulez être malheureux, posez souvent cette question-là. Ja jūs gribat būt nelaimīgi, sāciet uzdot šo jautājumu. Kāpēc? Plutôt la question comment? Car. Labāk uzdodiet kā. Tas ir cits jautājums. Kā? Ah, ça serait mieux, hein? Car. Voilà, alors voilà une bonne question. Donc on a changé la question qui était plus négative pour nous. Nous avons posé des bonnes questions. Un tāpēc mēs izmainām šo jautājumu formu, mēs uzdosim labus jautājumus. Des questions essentielles. Būtiskus jautājumus. Les plus profondes. Visdziļākos jautājumus. Voilà. Y a-t-il quelque chose de plus dans la vie que ceci? Un šīs sarunas tēma ir, vai ir kaut kas vairāk kā tikai šī dzīve? Il y a quelque chose de meilleur? Vai ir kaut kas labāks? Ou est-ce qu'il n'y a que ça? Vai tikai tas? Est-ce que le meilleur que nous connaissons est ce que propose la société, les mass médias? Vai tas ir tas labākais, ko mums piedāvā masu mēdīja šodienas patērētāju sabiedrība, vai tas ir viss? Moi, je suis toujours impressionné par les réclames pour vendre des choses. Mani uzrunā vienmēr reklāmas, kas liek nopirkt tādu vai citu lietu, cik tās ir viltīgi izdomātas. Vous savez ce qui est vrai dans les réclames? Il y a quelque chose de vrai. Ziniet, katrā reklāmā ir kaut kas patiess. Vai ziniet, kas tas ir? Si vous voulez utiliser la réclame de manière intelligente, Ja jūs gribat tiešām reklāmu izmantot tādā, gudrā manierē, voir qu'est-ce qui se cache derrière le produit, qu'est-ce qu'on présente de beau derrière le produit. mēģiniet saprast, kas tad ir patiešām reāls un labs tajā, ko jums liek nopirkt. On montre souvent des gens heureux, super heureux. Bieži vien rāda cilvēkus laimīgus, kas to ir iegādājušies. Avec le paysage le plus belle, Ar brīnišķīgiem dabas skatiem cilvēki. Ir bērni vienmēr kopā. Vienmēr ir ēdamais, labs laiks. C'est-à-dire, les réclames nous montrent, si on veut connaître la civilisation dans laquelle nous vivons, nous montrent qu'est-ce qui est important pour les gens. Tātad, ja jūs gribat saprast, kas šodienas civilizācijai ir svarīgi, skatieties reklāmas. Un tur viņi mēģina attēlot to svarīgāko modeli, kādu viņas piedāvā. Il nous montre de fait quelque chose
ce que nous désirons. Reklāmas vienmēr parāda kaut ko tādu, pēc kā mēs ilgojamies. Mais nous savons très bien que ce n'est pas les produits qu'ils vendent qui vont nous rendre heureux. Bet mēs labi zinām, ka aiz reklāmas stāv tāda viltība, ka ne jau tas, ko mēs nopirksim, mūs padarīs laimīgus. Si on nous montrait que les films sans les réclames, ça serait déjà pas mal. Ziniet, ja mums piedāvātu tādu dzīvesveidu kā reklāmas fons, bez tā produkta, kas jau jānopērk, tad tas nemaz nebūtu tik slikti. Tur reklāmās slēpjas liela patiesība. Alors je dirais, vous savez, pour découvrir ce qui est le meilleur, le plus beau, le plus fort, il faut voir aussi ce qui est pire. Un ziniet, lai saprastu, kas ir labs, vērtīgs, kas mums ir tiešām svarīgs mūsu dzīvē, vajag arī spēt saprast un paskatīties, kas tad ir tas sliktākais, ļaunākais. Alors le plus beau, Jésus, la Bible propose le plus beau, c'est-à-dire le ciel. Viskaistākais, ko piedāvā svētie raksti, ko Jēzus mums piedāvā, protams, tās ir debesis. Ce que nul œil a vu, ce que nul oreille a entendu, ce qu'on ne peut même pas imaginer. Jēzus saka, ko acis nav redzējis, ausis nav dzirdējusi, to Dievs ir sagatavojis cilvēkam, un mēs to nevaram tā izprast. Nous attend. Bet tas mūs sagaida. C'est ça, c'est nous attend, donc le meilleur est devant nous. Tātad pirmais apgalvojums, labākais vienmēr ir mums vēl priekšā. Une vie éternelle, heureuse. Lai dzīve, kas ir pilna svētlaimes, kas ir pilna jēgas un patiesības. C'est là où nous disons, mais c'est presque incroyable tout ça, c'est incroyable. Dažreiz mēs tā priekšā sakam, tas ir pilnīgi neticami, neiedomājami. Nous devrons apprendre à croire à l'incroyable. Un īstenībā mums ir jāiemācās ticēt neiespējamam, ticēt neticamajam. Alors le pire, c'est l'enfer. Bet visļaunākais, protams, tā ir elle. Et qu'est-ce que le plus beau, qu'est-ce qu'on propose les grands saints qui ont vu le ciel et qui ont vu l'enfer, qu'est-ce qu'ils disent? Un ko tad saka cilvēki, un mēs to saucam baznīcā par svētajiem, kas ir atklājuši debesis un labi pazīst arī elli, jo viņiem labs priekšstats, pareizs priekšstats par to, ko viņi saka. Le plus beau que nous pouvons vivre, c'est voir Dieu. Viskaistākais mūsu dzīves aicinājums, kas var mums dots, ir redzēt Dievu. C'est ça le plus grand désir au l'homme. Un īstenībā tas ir visdziļākās ilgas cilvēkā, tā to saka svētie raksti. Et dans la langue grecque, voir, ce n'est pas simplement voir, c'est expérimenter. Un grieķu valodā redzēt, tas nenozīmē vienkārši skatīties, bet tas nozīmē piedzīvot Dievu. Ce Jésus qui est sur la mort, que nous voyons sur la croix, il a promis, celui qui croit ne goûtera jamais la mort. Un Jēzus, kura priekšā mēs šeit esam, viņš apsolīja, pirms kā būtu uz krusta, ka tas, kas man ticēs, nemirs, bet viņš iegūs mūžīgo dzīvi. Viņš to pats apsolīja savas dzīves laikā. Donc, c'est-à-dire le plus beau est ce qui nous attend, c'est le ciel, le pire qui pourrait nous attendre, c'est l'enfer. Tātad viskaistākais, kas mūs sagaida, rezumēsim, tās ir debesis, un visļaunākais, kas var mums notikt, tā ir elle. C'est-à-dire ne pas voir Dieu. Ça, c'est la plus grande souffrance. Un patiesībā elle nav nekas cits, kā neredzēt Dievu. Un tās ir vislielākās ciešanas, kādas vien var būt, dzīvot bez Dieva. De voir seulement ce qui est le plus horrible, le démon lui-même, quoi. Tātad uzlūkot šo dēmonu, šo ļaunā pasauli un neredzēt Dievu. Hier, avant-hier, donc j'étais en Lituanie, j'ai eu une très belle semaine avec un groupe international. Vakardien un aizvakar es biju Lietuvā, man bija ļoti skaista nedēļa kopā ar tādu internacionālo grupu. Il y avait des Africains, il y avait des Asiatiques. Tur bija cilvēki no Āzijas, no Āfrikas, no Eiropas, no dažādām zemēm. Et j'étais étonné comment les Lituaniens, donc les Baltes, Un es biju pārsteigts, kā lietuvieši, tātad zinām mērā arī baltieši, arī jūs tur esiet. comment ils ont réussi à créer une atmosphère tellement belle Kā que tous viņi les nations étaient izdevās étonnés. tik skaisti radīt tik brīnišķīgu atmosfēru, kad visas tautas, kas tur bija klātesošas, bija pārsteigtas. On n'a jamais vu ça. Viņi saka, mēs nekad neesam kaut ko tādu piedzīvojuši. Meilleur, c'est la meilleure organisation qu'on a jamais vue. Skaistākā, labākā, praktiskākā organizācija, ko viņi bija piedzīvojuši. En plus, il y a des jeunes là-bas en Lituanie. Un īpaši bija ļoti daudz jauniešu, kas bija atnākuši. Et donc, je me dis, tiens, mais c'est vrai, où est le secret ce que les Lituaniens montraient dans le bonheur? Un es jautāju, kur ir tas laimes noslēpums, ko lietuvieši atklāja visām pārējām tautām? Eh bien, le montrer à toute la nation. Viņi to parādīja visām tautām. Il disait, à Vilnius, il y a Jésus
qui montre son cœur. Viņš sacīja Jésus tā, miséricordieux. Viļņā ir žēlsirdīgais Jēzus, kas ir atvēris savu sirdi priekš visiem. Et il montrait le mont des croix. Nous étions au mont des croix. Un mēs bijām arī kopā visi aizbraukuši uz Krusta kalnu. Ziniet, pie Šauliem tātad kalns, kur ir ļoti daudz krustu. Et les Lituaniens faisaient comprendre aux nations, c'est ça la source de notre bonheur. Un viņi sacīja, lietuvieši tātad to sacīja, mūsu laimes avots ir šeit. Il y avait quelques-uns qui étaient bien catholiques, c'était même des chefs des catholiques qui n'étaient pas trop croyants. Bet bija arī tādi katoļi, kas īstenībā bija atbildīgie, bet nebija īpaši ticīgi. Viņi nebija tādi īpaši baznīcas cilvēki. Il y avait surtout un Allemand. Un īpaši bija viens, kas nāca no Vācijas. Et je lui dis, ah, le royaume de Dieu, nous attendons le royaume de Dieu. Je lui dis comme Un es ça. viņai tā spontāni sacīju, zini, mēs visi gaidām Dieva valstību. Dieva valstība ir mūsu priekšā. Il me lève le verre de bière qu'il avait dans sa main. Un viņš pacēla alus glāzi, kas bija viņam priekšā. Il dit, pas trop vite. Nesteidzies, nepārāk ātri. Je me dis, tiens, il croit, il vaut mieux profiter de cette vie ici, Un man au šķita, ka viņš maximum. grib teikt, vajag izmantot šo dzīvi līdz maksimumam, cik vien iespējams. Et après, on verra si Un pēc tam, tad jau redzēsim, kas tur būs. c'était pas Nu, trop pārāk sûr nesteidzies, pour le- pārāk neesmu c'est pas drošs, trop ce kas qu'il y a tur après. sagaida. Maintenant, nous savons. Bet tagad mēs zinām. Mais je lui ai dit, mais justement, le royaume de Dieu, c'est que, voyez, il y a le ciel, il y a l'enfer, mais il y a le royaume, c'est encore différent, c'est pas la même chose que le ciel, le royaume. Un es sacīju, bet klausies, ir debesis un ir elle, un mēs esam šeit, un ir Dieva valstība. Un Dieva valstība vēl nav tas pats, kas debesis. Ce n'est pas le ciel, hein, attention. Debesis vēl nav. Jésus proclame, Jēzus pasludina, le règne de Dieu est parmi vous. Dieva valstība ir jūsu vidū. Ce n'est pas le ciel. Bet tās vēl nav Ça veut debesis. dire c'est Dieu qui règne au ciel, règne aussi, si vous voulez, sur terre. Dievs, kas ir debesīs, kas valda pār debesīm, ir arī klātesošs uz zemes. Si nous accueillons ce règne de Dieu sur terre comme au ciel, ben, on va connaître le maximum bonheur sur Ja terre. mēs pieņemam šo debesu valstību, šīs debesis, ko Jēzus pasludina, ja mēs to pieņemam savā dzīvē, mēs atklājam tiešām svētlaimes noslēpumu mūsu dzīvē. Là où le royaume de Dieu est loin, ben, c'est le règne de l'autre. Là. Bet ziniet, tur, kur Dieva valstība ir tālu, tad ir cita valstība, kas valda. Jūs paši saprotiet. Et de notre terre, nous voyons les deux. On voit des belles choses et des choses horribles. Un īstenībā šeit uz zemes mēs redzam abas valstības. Brīnišķīgas lietas, bet arī briesmīgas lietas, kas tepat ir mums blakus. Au Syrie, il y a des choses terribles. Piemēram, Sīrijā, briesmīgas lietas. Et pourtant, là-bas, il y a aussi des belles choses. Bet tāpat laikā tur arī ir brīnišķīgas lietas. Même pendant la guerre. Pat kara laikā. Parce que là où l'amour est, là où vraiment l'amour, il n'y a pas d'enfer. Jo tur, kur ir mīlestība, tur ellē nav vietas, tur tā nevar pastāvēt. Donc, et y a-t-il plus dans la vie? Oui. Si nous accueillons le royaume de Dieu sur terre, Vai ir kaut kas vairāk šajā dzīvē? Kas notiek, ja mēs pieņemam debesu valstību šeit, dzīvojot uz zemes? c'est que nous pouvons déjà faire, et ça c'est mon expérience à moi, déjà faire l'expérience de bonne nouvelle du règne de Dieu. Un tā ir mana pieredze, personīga pieredze, ka šeit uz zemes esot, mēs jau varam piedzīvot Dieva valstību, nekur neesot projām, bet to satikt un izjust tās skaistumu. Même là où il y a des souffrances. Pat, ja ir ciešanas. C'est un grand paradoxe. Tas ir tāds liels dzīves paradoks. Mais d'abord, vous voyez, notre Nicky Gummel, dans son petit livre, il répond par la question par trois réponses. Un šis mūsu alfa kursas pamatā ir tāds Nikijs Gambels, kas ir sarakstījis šo metodi, un viņš pašā sākumā runā par tādiem 3 uzstādījumiem. C'est la parole de Jésus. Pirmkārt, tas ir Dieva vārds, Je suis le chemin, la kas saka vérité mums, es et la esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Tout est là-dedans. Viss ir patiesībā pateikts šeit. Maintenant, je ne vais pas suivre tout à fait Nicky Gumbel, je vais tout de suite aller vers le troisième. Bet es nesekošu to varbūt secību, ko piedāvā šis cilvēks, bet es iešu uzreiz pie 3. punkta. Šis grāmatnis jums arī būs pieejams. Parce que avant savoir le chemin et avant connaître la vérité, ce qui m'intéresse, qu'est-ce qu'il y a plus dans la vie? Et ça se trouve déjà dans le troisième. Jo pirms, kā es jautāju, tad, kas tad ir šis ceļš,
kas ir patiesība. Es gribu patiesībā būt drošs par savu dzīvi. Man interesē dzīve, kur es dzīvoju. Moi, j'ai 65 ans. Man ir 65 gadi. Je n'ai jamais été aussi heureux qu'aujourd'hui. Es nekad neesmu tik laimīgs kā šodien. Et je n'ai jamais été aussi aimé qu'aujourd'hui. Es nekad nebiju tik daudz mīlēts un izjūtis mīlestību kā šodien. Je n'ai jamais cru combien que je suis beau qu'aujourd'hui. Un es nekad neesmu bijis domājis, ka esmu tik skaists kā šodien. Es sevi tā sajūtu. Même si j'ai des boutons et des cheveux qui manquent. Pat ja man matis krīt, pat ja man ir pumpas, Ça fait partie de la beauté. bet tas ir daļa no manas skaistuma. Donc je crois que je ne suis pas le seul, il y a ici à côté Es de moi domāju, ka aussi es un neesmu homme vienīgais, heureux. arī šeit blakus ir kāds. Est-ce que tu es heureux? Donc s'il m'a choisi de parler, c'est parce que je crois que je suis Zinām heureux. mērā, ja es izvēlējos šodien viņu vakarā, kā vakara viesi, lai viņš runā, tad tā liecība tam, ka esmu pietiekoši skaists, lai jums runātu. Andžejs saka, es netulkošu. Nu labi, tā nav pieklājība. Donc, Tas ir skaists kā smaga mašīna. Tā bija Andžeja Reva. merci, pas dièse. Donc nous voyons la vie, le titre ici c'est la vie dans un monde de ténèbres. Tad mums ir jāatklāj šī dzīve, kas ir, zinām, mērā tādā tumsas valstībā. Jésus, il est la vie, la lumière qui est venue nous montrer la vie, la lumière dans un monde de ténèbres. Jēzus, kas ir gaisma, kas ir patiesība, ir ienācis šī ēnu un tumsas pasaulē, lai ienestu gaismu. Nous sommes tous faits à l'image de Dieu, dit la Bible. Un Bībele mums saka, ka mēs visi esam radīti pēc Dieva tēla un līdzības. Mais c'est par la foi que nous sommes.